cara Judas, kas kur sevi vīd. Reiz vien tu jākras tam, tie tikušies bīt. Viņš taugās laimnieks, kam strauja puksīts. Un meitene jaunā, prieks acīs tāj vīt. Meitenei teica, draugs mans, pusi iemīlos ir tevi sveicā. Mēs sadarām kopā, tā man ricenie teica, ja vicenei sveicā, tā ir pusenei Saldgriežu naktī. Dzīdras kundze, jūs var palūkt? Lūdzu. Sasildām Baltijas tautas, mēs sasildām tagad jūs. Lūdzu, Lidijas kundze, uzlieciet viņai šo. Tas tad šādīts Latvijā, mēs visi zinām, ka katrs sada pats. Ja? Paldies! Jā, bet dzīdras. Paldies!
Mani mīļie, šī ģimene rūpējas par to, lai 22. septembra notikums kopš 1306. Gada netiek aizmirst. Spēks ir vienotībā. Mūsu cilvēces spēks ir vienotībā visiem. Neatkarīgi no tā, vai tu esi mazs vai liels, vai garš vai tievs, vai tu dzīvo šeit vai tālu pāri tālām jūrām, mēs esam atbildīgi par to, lai šeit vienmēr spīdētu saule, lītu lietas un cilvēks cilvēku silda. Lūdzu, stājamies uz Saules valsi, Arvo Pērta mūzika, Lendots Andersons koreogrāfija. Ukoru vaļs. Jā, lūdzu šeit. Es palūkšu jums visiem doties lejā, lūdzu lejā pie globusa, uzmanīgi. Raudrofī, mēs iesim lejā, Liepāja arī, lūdzu, Saules valsis. Jā. Tallina, Raudrofī,